Lai uzņēmējiem un zemniekiem pateiktos par novada attīstībā ieguldīto darbu, pirmoreiz tika organizēts pasākums Ciblas novada uzņēmējs 2012. Dažādās nominācijās veiksmīgākajiem saimniekiem tika pasniegta balva pakava formā, kas ir Ciblas novada simbols. Ja šodien mēs Ciblas novada pašvaldības vārdā gribam sirsnīgi jūs pateikt par to ieguldīto darbu, kuru jūs darat, lai novads toļok attīstītos, lai novads toļok veidotos, lai jam būtu nākotne. Ļaudis saka, ja uz ceļa atrod pakavu, tas nes laimi. Mūsdienās īstu zirga pakavu nākas redzēt patiešām reti, tādēļ tā ir jo lielāka laime. Likumsakarīgi, ka svinīgajā pasākumā viena no balvām par zirgu rikšošanas tradīcijām tikusi arī zirgu audzētājai un trenerei Sandrai Soikānei, kura novada vārdu pasaulē nes piedaloties sacensībās kopā ar saviem rikšotājiem. Mēs zaudējam pakavus, lai visiem būtu pietiek laimes un arī mūsējie zirgi, es domāju, visām arī man, arī meitenēm ļoti attīstās, jo sacensības arī veidojas un arī uz priekšu arī doma ar to turpināt, un, lai tikai veicas, jo zirgi tā ir slimība, tā ir aizraušanās, tā ir dzīve, tā ir visa dzīves būtība. Ciblas novadā ir pārstāvētas gandrīz visas uzņēmējdarbības formas. Tomēr novada ekonomika pārsvarā balstās uz lauksaimniecības attīstību, jo vairāk kā 40% platības ir lauksaimniecībā izmantojamā zeme. Novadā ir ap 2000 īpašumu, no kuriem 100 ir zemnieku saimniecības. Jāpiebilst, ka arvien vairāk novadā ir jaunu saimnieku, kas pārņem uzņēmējdarbību no saviem vecākiem. Tie vecie vairāk ir monotoni, uz kādu piemēram grādkopību un viss, bet jauniem ir tāda enerģija, ka viņi var pagriezt, uz kuru vējuši pusi papūš, kur labāk uz turienu arī tādas finanses apgūst. Jaunais Zvirgstenes pagasta zemnieks Igors Barkāns savu uzņēmēju darbību sācis pavisam nesen, taču ieguvis gada balvu kā viens no lielākajiem Seimu platību apsaimniekotājiem. Man ir nesen dibinātā saimniecība pusgadu. Un vairāk tiecos uz graudkopību. Te no sākumā ar graudiem, ar lopiem nodarbojas, un es arī nolēmu, ka varbūt varētu nodarboties ar to. Nevajag žēloties visu. Vajag strādāt, vajag attīstīties, vajag ņemt to naudu, ko dod. Nu, pa laikam rādās, ka pagribot to paņemt, dabūt to pie sevi. Viss mūsu rokās. Pasākuma laikā notika arī ieejas biļešu izloze, un no spožas slauktuves, kas bija viena no loterijas balvām, tika izlozēti laimīgie. Vienam tika pašmāju dārziņi, citam lāpsta vai kāda cita saimniecībā noderīga manta. Labāko un veiksmīgāko Ciblas novada uzņēmēju godināšanas tradīciju iecerēts turpināt.